Ar argumentiem 12 lapušu garumā Satversmes tiesā šodien iesniegts pieteikums par 18. februārī plānotā referendumu atzīšanu par nelikumīgu. To parakstījuši 30 Saeimas deputāti, kas pārstāv trīs politiskos spēkus. Pieteikumā lūgts apturēt referendumu un vērtēt tā atbilstību Satversmes satura kodolam un valsts iekārtas pamatprincipiem. Tāpat kā sabiedrībā, arī likumdevēja vidū gaidāmā tautas nobalsošana radījusi domstarpības, un daļa deputātu uzskata, ka referenduma apstrīdēšana tikai nevajadzīgi paildzinās spriedzi. Turpinamā dar Līcīta. Nepieciešamo 20 parakstu vietā, lai iesniegtu prasības Satversmes tiesā, Nacionālās apvienības deputāti šodien īsā laikā savāca 30 parakstus dokumentam, ar kuru tika apstrīdēts gaidāmais referendums. Pieteikumu parakstīja visi 14 visu Latvijai Tēvzemēn brīvībai LNNK deputāti, 15 vienotības pārstāvji un Īveta Grigula no Zaļo un Zemnieku savienības, lūdzot apturēt izsludināto tautas nobalsošanu par grozījumiem Satversmē. Satversmē ir kodols, kurš nav apspriežams un kurš referendumam nav nododams, kas arī satura vispār Latvijas valsts pastāvēšanas jēgu. Līdzīgi kā, piemēram, referendumu ceļā nevar skatīt budžetu, šis ir tas pats, kas, piemēram, balsot par Latvijas neatkarības pārtraukšanu vai kāda reģiona, piemēram, Latgales atdalīšanos no Latvijas, ir tātad kaut kādas robežas. Satversmes tiesas ziņā būs mēnešu laikā izskatot pieteikumu, izlemt, vai referendums ir apturams. Process ievilksies, var ievilkties ilgi, arī tad, ja referendums notiek, un, protams, formālais mēs netiek sasniegts, bet šādas vai līdzīgas referendumas var rosināt atkal un atkal, tā kā vienīgā garantija, kā šo lietu pārtraukt, ir pēc iespējas skaidrāk un nepārprotamāk dot signālu visai sabiedrībai, ka Latvijā divvalodība nav iespējama. Savu parakstu zem pieteikumu Satversmes tiesai nav likuši vairāki deputāti, kuri ir pret valsts valodas statusu krievu valodai, taču uzskata, ka Saeimai jau iepriekš vajadzēja pieņemt lēmumu, ka Satversmes pants par latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu nav grozāms. Tagad mums nevajadzētu apturēt procesu, kas jau notiek. Jo es domāju, ka Latvijas cilvēkiem ir tiesības 18. Februārī nobalsot pret otro valsts valodu. Un kas notiks, ja tieši tagad referendums, nu teiksim tā, tiks apturēts un nenotiks? Tas nozīmēs, ka vasara mēs turpināsim runāt par šo jautājumu. Līdz rudenim tas viss notiks, un tad jautājums nav atrisināts. No Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas pieteikumu parakstīja tikai Iveta Grigula. Pēc Zatler reformu partijā tam nebija neviena atbalstītāja. Suverena vara pieder Latvijas tautai. Un ar to man ir cieļa pārliecība, tas ir tikai loģiski, ka Latvijas tauta var grozīt, tā ir skaita arī Satversme. Tur nav rakstis Satversmes tiesa, tur rakstis Latvijas tauta. Vairākums frakcijas uzskata, ka mums ir jātic savai latviešu tautai un jātic tam, ka mūsu paši latvieši spēs aizstāvēt savu valodu un, teiksim, iespējami lielāks skaits cilvēku, kas nobalso šajā referendumā, arī būs tā labāka atbilde un iespējams arī tas varbūt pieliks punktu šiem te neauglīgajiem strīdiem. Pieteikumu iesniedzēja pauž cerību par labvēlīgu rezultātu, proti, ka referendumu noris tiks apturēt un vēlāk būs pozitīvs Satversmes tiesas spriedums, ka par šādiem jautājumiem tautas nobalsošana nav iespējama. Madara Līcīta, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.